Lasījums no Pravieša Jesajas grāmatas otrās nodaļas. Šis ir Jesajas Amoca dēla redzējums par Jūdu un Jeruzalemi. Tā notiks nākamajās dienās pār kalnu virsotnēm, kunga nama kalns sliesies. Tas pacelsies pāri augstieniem un tecēs pie tā visas tautas. Daudzas tautas nāks un teiks: Iesim, kāpsim kunga kalnā Jēkaba namā, lai viņš mums māca savus ceļus, un mēs iesim viņa takās. Jo no Cijānas nāks bauslība un kunga vārds no Jeruzalemes. Viņš tiesās ļaudis, spriedīs par daudzām tautām, tad tie pārkals savus zobenus arklos un savus šķēpus ecēšās. Tauta pret tautu vairs zobeni necels, un karot vairs nemācīsies. Jēkaba nams, nāc, iesim kā kunga namā. Pateicība Dievam. Lasījums no Pravieša Jesajas grāmatas 60. Nodaļas. Celies un staro, jo nāk tava gaisma, kunga godība pār tevi atausus. Redzi krēsla apklājas zemi un tumsa tautas. Bet pār tevi atausīs kungs, un viņa godību redzēs pār tevi. Tautas nāks pie tavas gaismas un ķēniņi pie tava lēkta gaismas. Lūkojies visapkārt un redz, tie visi pulcējas, tie nāk pie tevis. Tavi dēli no tālienes pārnāks un tavas meitas atnesīs uz rokām. Tu ieraudzīs, tu staros iedrebēsies un līksmos tev sirds. Jo pie tevis savedīs jūras dārgumus un tautu bagātības nonāks pie tevis. Tev būs kamieļu bariem vien, kamielēni no Midjāns un Ēvis, tad nāks no Šēbas nesīs zelta un vīra, slavēs kungu un sludinās. Tā kunga vārds. Pateicība Dievam! Alleluja! Evaņģēlīku uzrakstījis svētais Matejs. Gods tev, kungs! Kad Jēzus piedzim Jūdejas Bētlemē ķēniņa Herod laikā, redzi, no austrumiem Jeruzalemē ieradās gudri vīri un jautāja, kur ir jaunpiedzimušais Jūda ķēniņš? Mēs viņa zvaigzni redzējām austrumos un atnācām viņu pielūgt. To dzirdējis ķēniņš Herods ļoti uztraucās, un visi Jeruzalemē līdz ar viņu. Sapulcinājis visus tautas virspriesterus un rakstu mācītājus, viņš izjautāja tos par vietu, ko Kristum bija jāpiedzimst. Tie viņam sacīja: Jūdejas Bētlemē, jo kungs caur pravieti ir sacījis, un tu, Bētlemē, Jūdas zemē, tu nebūt neesi mazākā starp Jūdas galvenajām pilsētām, jo no tevis nāks valdnieks, kas ganīs manu tautu Izraēlu. Kad Herods slepeni ataicinājis gudros rūpīgi tos iztaujāja par zvaigznes parādīšanās laiku, un viņš tos sūtīja uz Bētlemu un sacīja: Ejiet un visi izjautājiet par šo bērnu. Kad jūs viņu atradīsiet, pavēstiet to man, lai arī es varu iet viņu pielūgt. Uzklausījuši ķēniņi, tie aizgāja un redz, zvaigzni, ko tie bija redzējuši austrumu zemē, gāja tiem pa priekšu, līdz nonāca un apstājās virs tās vietas, kur bija bērns. Kad tie zvaigzni ieraudzīja, tos pārņēma milzīgs prieks. Iegājuši tajā namā, tie redzēja bērnu kopā ar Mariju, viņu mātu, un nokrituši ceļos, tie viņu pielūdza.
Tie atvēra savus dārgumu lādes un pienes viņam dāvanas, zeltu, vīra un mirnes. Sapnī brīdināt pie Hēroda neatgriezties, ja devās atpakaļ pa citu ceļu uz savu zemi. Tā Kunga evaņģēlijas. Slava Tev, Kristu! Lūksim, Kungs, svētais gars, Tu, kas visu resi un visu piepildi, taisno dārgums un ticīgu iepriec. Mēs Tev lūdzam, nāc, Kungs, čīstī mūsu sirds un prāts, iededz tajos ticības un mīlestības uguni, un svētī mūsu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds ir mūžīga patiesība. Amen. Amen. Jūs varat apsēsties. Es atceros bērnībā, man zvaigznes diena asociējās ar vienkāršu lietu. Bet zvaigznes dienas ir jānovāc eglīti. Bet kas tā bija pa zvaigznes dienu? Par kādu zvaigzni runa? Par kuru no daudzajām? Vai tas, ka eglītē mēdz likt zvaigzni galā? Vai kas es tā arī kā bērns nebija saprats? Bet es zināju, ka jānovāc eglīti. Un tā, man liekas, joprojām daudz, jo daudz cilvēkas ir, es domāju, ka tas ne tikai Latvijā, es domāju, tiešām tas ienācis ir no Eiropas, šī kultūra, ka eglīti uzstādu uz Ziemassvētku vakaru, un tad zvaigznes dienā, kad arī Ziemassvētku laiks, jau Kristus piedzimšanas svētku laiks noslēdzās ar šo dienu, tad egli novāc un izmet. Bet, un to dara, eglis ir, tajā dienā viņi novāc. Bet kas īpaši šai dienā varbūt arī ir jau daudziem ir aizmirsies vai pat nezinu. Otrs nosaukums šiem svētkiem ir Kristus atspīdēšanas diena no grieķu vārda epifānija. Un šī diena ir ļoti īpaša visām tautām. Jo, kad mēs sekojam arī caur Ziemassvētku notikumiem, caur Kristus piedzimšanas svētku notikumiem šajā svētku laikā, tad mēs redzam, ka Kristus vispirms atklājās savas tautas ļaudīm. Sākumā kā vēsts Marijai no Gabriela mutes, tad kā apliecinājums no Elizabetes mutes, un pirmā, lai es saku, varētu teikt, uzzina par Kristus nākšanu, līdz ar Mariju uzzina Elizabete, viņas māsīts, un Jānis vēl pāris sekundes simtdaļas ātrāk, kad viņš saliecās sajūstams Kunga klātbūtni. Un arī vēlāk, ka piedzimst, protams, tur līdzās ir Jāzeps un Gani, kurus uzrunāja eņģeļi. Vēlāk, kad aiznes uz templu, dot vārdu Jēzum. Un upurē, kas pienācās, tad tur viņu sastop Simeāns un pravieta Anna un pravieto par viņu un liecina par viņu. Bet tas notiek tur pat Jeruzalemā, jūda tautas vidū. Bet šajos Kristus atspīdēšanas svētkos Jēzu atnāk skatu un pielūdz pagānu ķēniņu, pagānu gudrie. Un tādējādi ar to sākās Kristus kalpošana, redzam kalpošanu visām tautām. Izsens arī šo laiku, šo dienu arī mēdz uzskatīt arī par savu veidu tādu dienu, kurā piemin un aicina un mudina uz misijas darbu, un ir atšķirības tarp evaņģelizāciju un misiju. Ja evaņģelizācija vairāk ir tā mūsu tautas vidū, ka es rūpējos, ka es saņēmu evaņģēliju vēstu, es saņēmu šo glābšanas vēstu, un es rūpējos, lai to aizsniedz mani līdztautieši, kas man dzīvo līdzās. Tad misija ir tas, kad evaņģēlija vēsts tiek nesta pie citām tautām, pie tām tautām, kuras man vēl ir jāiepazīst, jāiemīl, un tad es varu arī viņiem pasludināt evaņģēlija vēstu.
Zīmīgi ir šīs dāvanas, ko atnes šie austrumu gudriem, kā mūsu bīskaps Hans Martins šī gada vēstījumā norāda, ka viņi pienes zeltu kā ķēniņam, vīra kā dievam un miras kā pravietim, kurš mirst par savu tautu, kā mirēm iesvaidīja aizgājušos. Un tad mūsu bīskaps turpina, ja reiz viņš ir mūsu ķēniņš, tad pienesīsim viņam desmito tiesu no tā, ko esam saņēmuši. Ja viņš reiz ir mūsu dievs, tad arī tikai viņu pielūgsim, un tikai viņu arī meklēsim kā savu dievu. Un ja reiz viņš ir mūsu upurjērs, mūsu glābējs, kas savu upuru nāvi ir, glābis mūs, tad arī nebīsimies viņam sekot tur, kur viņš ved. Un cietīsim kopā ar viņu, un līdz ar viņu arī augšām celsimies. Tādējādi šīs dāvanas ir ne tikai tādas dārgas dāvanas, bet arī ļoti simboliska nozīme. Bet šodien es nedaudz gribu pakavēties pie tā, ka šiem austrumu ķēniņiem vai austrumu gudrajiem bija jāmēro gana tāls ceļš. Un tajā laikā nebija nec aviosatiksmes, nec arī dzelzceļi nebija izbūvēti. Tas nozīmēja pārvietoties ar kamieļiem, labākajā gadījumā varbūt ar ratiem vai karieti. Un ceļš arī noteikti bija diezgan bīstams. Varēja uzbrukt gan laupītāji, gan arī varēja pa ceļam saķert kādu kaiti un nomirt. Bet tas viņus neaturēja uzmeklēt. Viņi bija tie, kas vēroja zvaigznes un pastāv doma, ka viņiem bija liecība no Daniela laikiem, ka Daniels bija Bābelē kā augstmans līdz ar citiem saviem tautas biedriem, ar saviem tautiešiem bija augstmaņi, jo bija ar savu paklausību Dievam, ar savu dievbību un savu taisnīgumu, un arī to, ka Dievs uz viņiem īpaši runāja, bija iemantojuši ķēniņu labvēlību, un viņi pārvaldīja zemes pat lielajā Bābeles impērijā. Un pastāv doma, ka visticamākais šie gudrievi austrumu ķēniņi kopš Daniela laikiem bija dzirdējuši par to, ka nāks Mesija, un tāpēc viņi gaidīja. Un viņi noteikti vēroja debesis, un viņi bija kā tā laika astronomi, kas vadījās pēc debesu zīmēm un kustībām par laikiem un lietām. Un te viņi pamanīja kādu īpašu zvaigzni. Un Dievs uz viņiem runāja, ka šī ir zvaigzni, kurai sekojot, viņi atradīs to ķēniņu, to glābēju, to pestītāju, par ko liecināja Daniels. Un viņi uzsāk šo garo un grūto ceļu, lai atnāk līdz Jēzumam. Un viņi sākumā meklē loģiski. Viņi dodās uz Jeruzalēm, uz galvaspilsētu un jautā pēc jaunā ķēniņa. Tur viņi nav. Un tad viņiem pasāk, ka viņiem jāmeklē Bētlemē, ka pravietots ka ķēniņš dzims Bētlemē. Un viņi dodās uz Bētlemi. Un kas liecina arī, ka šī zvaigzne vai šī parādība bija īpaši, ka viņi norādīja uz konkrētu namu. Ja? Raugoties zvaigznēs, mēs nevaram saprast, uz kuru namu kāda zvaigzne varētu norādīt, bet šī zvaigzne norādīja. Un tad viņi ierauga šo zvaigzni ar šī namu, un viņi priecājās ar lielu prieku, ka viņi ir atraduši, ka viņi ir varējuši to atrast, ka viņi ir atnākuši, un ka viņi ir atnākuši, un Jēzus pielūk. Viņi pielūdz un atnes šīs dāvanas kā ķēniņam, kā dievam, kā priestrim un pravietim, kā glābējam. Un tad viņi tiek pamācīti doties projām. Dievs līdzīgi, kā sūtīja eņģeli uzrunāt Jāzepu vairāk kārt sapnī, tā arī šos austrumu gudros viņš uzrunā sapnī, lai viņi neiet apakaļ pie Hēroda,
Jo Herods jau teica, lai viņš atnāk un pastāst ar netīriem nodomiem, ar ļauniem nodomiem, lai nogalinātu Jēzu, un viņi dodās pa citu ceļu atpakaļ uz savu zemi. Kur mēs varam atrast līdzību? Kur tas ir mūsu dzīvēs? Kur ir mūsu Bētlēma, kur guļ Jēzus, uz kuriem mums ir jāaiziet? Jā, mums nav jāmēro kilometru kilometriem vai pat tūkstošiem kilometru kā šiem austrumu gudrījiem. Dievs ir vēlējis, ka viņš ir sacēlis baznīcas pilnu Latviju un Dievs ir vēlējis, ka arī tur notiek divkalpojumi un mēs varam nākt un pielūgt viņu divkalpojumu. Un arī šajā savai dzīvē ejot cauri, nereti ir tā, ka mēs pagurstam, un varbūt pat liekas tas ceļš grūts un garš, bet pienākot kaut vai pie baznīcas durvīm, zinot, ka es tūlīt pievienošos divkalpojumam, man pārņem liels prieks. Līdzīgi arī, kad es savā ikdienā dodos uz savu lūkšanu vietu, un citreiz varbūt pat ļoti bieži man nākās no rīta sev pārvarēt, jo prāts pilns ar dienas uzdevumiem un pienākumiem, vai varbūt gribētos vēl pasnaust, vai vienkārši drūpas noskaņojums, jo neliekās, ka varbūt šī diena nesīs ko labu. Bet tad, kad mēs sev pārvaram un dodamies uz lūkšanu vietu, mēs varam piedzīvot to pašu prieku, ko piedzīvojam divkalpojumā un ko piedzīvoja šie austrumu gudrie, kad viņi ieraudzīja šo zvaigzni virs nama un to pielūdz. Un viņus pārņēma liels prieks, un viņi varēja doties un pielūgt Jēzu. Vai arī vakarā pirms gulētiešanas. Arī tad mēs varam noiet šo austrumu gudro ceļu līdz savai lūkšanu vietai un pielūgt Jēzu. Un tas ir tas, kas mūs uztur šajā ticības dzīvē, jo vēlns un viņa dēmoni cīnās pret to. Viņi grib mums atņemt prieku lūgties, viņi grib mums apslāpēt, lai mēs nebūtu dedzīgi garā, lai mēs nebūtu tādi, kas lūdzās, kas priecājās par savu Dievu un kas viņu pielūdz. Kaut varbūt mēs neredzam uzreiz atbildes un kaut varbūt mēs neredzam kādas pārmaiņas arī pie sevis un savā dzīvē. Bet tas vien, kad mēs pārvaram tos brīžus un noejam šos ceļus līdz baznīcai, līdz lūkšanu vietai, mēs ļaujam, vai drīzāk nevis ļaujam, bet mēs piedzīvojam, ka Kristus kāpē reizes pie mums atspīd. Tāpēc, lai Dievs mums katru svētī, ka mēs varam šajos svētkos, tāpat kā austrumu gudriem, atcerēties, ka viņi gāja tālu ceļu, lai Jēzu uzmeklētu, pielūgtu, un viņiem Dievs par to deva ārkārtīgi lielu prieku. Dievs deva viņiem glābšanu. Tā arī mēs ik reizi, kad mēs pārvaram sevi un tiekam līdz baznīcai, tiekam līdz savai lūkšanu vietai, saliekam rokas lūkšanā. Mēs piedzīvojam, ka Kristus atspīd arī priekš mums katru. Un mēs varam raudzīties viņa gaismā, mums ir patiesības gaisma. Lai Dievs mūs bagātīgi uz to svētī.